Gaidīju uz to kungu, un viņš noliecās pie manis un uzklausīja manu saucienu. Viņš mani izvilka no ciešanu bedres, no dubļainām dūņām un cēla manas kājas uz cietas klints, stiprinādams manus soļus. Manā mutē viņš lika jaunu dziesmu, slavas dziesmu mūsu. Dievam daudzi to dzirdēs, viņus pārņems bība, un viņi sāks ticēt tam kungam. Svētīgs tas cilvēks, kas savu cerību liek uz to kungu, kas nepievēršas lepniem, bet cīnas ar melkuļiem. Kungs, mans Dievs, ko tu mūsu labad esi darījis, un diženas ir tavas svētības pilnās domas par mums. Taviem brīnumiem un padomiem nav nekā līdzīga, kad pūlos tos izteikt un pasludināt. Es nespēju tos saskaitīt. Taču ausis, tu man esi devis dzirdēt dedzināmos upurus un grēku nožēlas upurus. Tu nekāro, tad es teicu, raugi, te es esmu. Grāmatā stāv par mani manis paša vietā rakstīts. Man ir prieks dzīvot pēc tava prāta, mans Dievs, un tavi likumi ir ierakstīti dziļi manā sirdī. Tavu taisnīgumu es sludināju lielā draudzē, savas lūpas es neaizdarīju, kungs, tu to zini. Tavu taisnību es nekad neesmu noklusējis savā sirdī. Skaļi daudzināju tavu uzticību, ka tu esi mans palīgs par tavu žēlastību, un uzticību es neesmu mitējies runāt lielas draudzes priekšā. Tu, ak, kungs, nepārtrauksi savu labvēlību pret mani. Tava žēlastība un uzticība mani sargās vienmēr, jo bēdu bez skaita ir man visapkārt. Manas vainas mani nomāc, tās nav pārredzamas. To ir vairāk kā matu uz galvas, manas sirds drosme mani atstājusi. Kaut tev, kungs, lapa tiktu mani izglābt, steidzies, ak, kungs, man palīgā. Lai kaunā paliek un nosargs tie, kas tīko pēc manas dzīvības. Lai ar kaunu atkāpjas, kas priecājas par manu nelaimi, un man to novēl. Lai izbīstas par savu nekaunību tie, kas mani nievā. Lai gavilē un priecājas par tevi visi, kas tevi meklē, un tie, kas ilgojas pēc tavas pestīšanas. Lai vienmēr saka, liels ir tas kungs. Es gan esmu postā un nabaks, bet tas kungs gādās par mani.